šodien atrodaties? Pasakīman, kur mēs atrodamies? Nu, mēs esam tukur ļoti tāds jaudīgas divriteņu mašīnas. Nu, pārsvarā divriteņu mazās mašīnas. Viņas pa tādiem kalniņiem žīk, žāk, tur maudz. Nu, vopši, motokrosi forša lieta. Jā, jā, Valmieras pusē. Superkaus rulē. Wow! Tagad, tagad, tagad. Rauj, rauj, jum. Kas tieši ir superkaus? Superkaus? Tāds super, nu, tāds super liels kaus, moška. Jā, es gribu viņu redzēt. Kurinām aizsēt! Es pāris nebīvē, bet padomā to kas. Es pāris nebīvē, bet padomā to kas. Es pāris nebīvē, bet padomā to kas. Nu, mēs jau vienmēr brīnamies, ka tie mazie iziet uz tās trases, kā tie vecāki savus bērnus tur vajag. Mēs uz skatuves tur devām vaļā uguņus, un neviens tur neskatījās uz tiem. A tur viens mazais brauca, izņēma līkumu, reāli norāva uz žani. Man likās, kas tur būs, a viņu smuki jābrauca, Džeks piecēlās mauca tālāk. Tā kā visu cieņu, krūti jau. Nu, mēs braucām jau garām gar visiem tiem kempingiem, kur visi tur savus močus čīnī augšā. Mēs skatāmies katram pa tur divām, trīs rezerves riepām līdzi. Un, karoči, mēs izdomājam, ka tas ir baigi krūtais, nu, kam hobijs, kam darbs. Reāli daudz piķis viņiem ir. Reāli, nu, mēs braucam ar vienu, un arī tikai četri riteņi, nav mums līdz rezervas tāda čupa. Mēs ar vienam, nauda. Mēs ar vienam riepām, nu, 12 sezonas nobraucam. Beigās jau uz diskiem rulē. Jā, jā, jā. Viņiem nav tikai riepas, viņiem arī ķēdes, kuras viņi eļo. Ar ko jūs savus ķēdes eļojat? Nu, es ar... Tu jau jautājumu, ko tā līga uzprasīja. Es ne... Ar ko es savu ķēdi eļoju? Es tik publiski mikrofonā nevaru to teikt. Nu, bet ja nu tomēr mēs ļoti lūdzam. Nu, jautā viņam apkārt. Nu, labi, ar ko tu eļo savu ķēdi? Es ar zeltu. Ar zeltu? Jā. Ar tīru zeltu? Nu, es neesmu redzējis netīru zeltu. Ok. Ja kaču atsimēt točku, ir točka, ir točka. Tas bija super, meitenes! Un kas tad īstajiem motokrosistiem ir jāmāk? Jāmāk, droši vien, ka brau. Ok, paplašināts teikums. Motokrosistiem ir jāmāk labi braukt. O, jā, nu viņiem jāmāk izvēlēties pareizu mūziku un to, cik mēs visi objektīvi redzam, viņi māk izdarīt, pa cik mēs šeit esam. Starp citu, jā, šodien tad publika vienkārši rāva jumtu nos. Sākumā jau bija tādi, nu, zin kā, baila varbūt vai kā. Pāris žāvas. Nu jā, žāvas vēl beigās bija, bet tā vispār publika bija baigi foršā, tak šo viss skruti. Ok, un ko tu vari pateikt? Viņš teica, tip cool. Daudz skaļāk, vēl skaļāk. Un, puiši, kāda būtu jūsu superhala? Ai, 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 valodiņa jau raustas. Cik tas alus jau tu ir ribās, viņi? Nav neviena alus. Jā, jā. Tātad, puiši. Noņem man tos makaronus, lauksim. Jau arī visiem te. Labi, labi, jautā jautājumu. Puiši, kādi būs tu? Es to pajautāšu. Puiši, kāda būtu superkausa himna no jūsu puses? Zini, nu man liekas, tas nu nav aiz kalniem. Nu redzot, nu kā mēs mākam, vai ne? Mēs jau varētu ar to motokrosu superkausu sarunāt. Arī viņi mūs nu, motivēs, kā saka, vai ne? Un mēs viņu uzrakstīsim. Nu, tā mēs varam gaidīt uz nākamo sezonu. Nu... Gāzējam, neguļam, līdz rietam nobraucam. Jā, un pat vēl labāk. Nu, tā kā gaidām, varbūt, ja kartis sakritīs, kas to lai zin, bučas visām smukajām meitenēm. Čau! Lai jums ir labi!